Esiet sveicināti TV24 skatītāji. Nu, atkal ir pirmdiena un pienācis ir laiks nedēļas sporta apskatam. Kā jau parasti katru reizi pie mums studijā ir īpašais viesis. Īpašais viesis, bet šoreiz tas nebūs nekas saistīts ar futbolu. Ja mēs zinām, jums visiem galvā tad ir futbols, visas spēles, trākās vakardienas spēle, tur Nīderlanda, Meksika. Bet pie mums studijā ir īpašais viesis, dāmas un kungi, Latvijas labākais downhill braucējs, es tā atļaušos teikt. Kārlis Kašūro. Sveiks, Kārli! Nu, kā tev klājās? Viss kārtībā. Lieliski? Višķiņ laiks varēja būt labāks, tad arī labāks noskaņojums, bet tu? Jā. Klau, uzreiz ķeramies, versim pie ragiem. Pastāsti cilvēkiem, skatītājiem par to. Pastāsti man par downhill. Kas ir downhills un kā tā braukšana tur notiekās? Nu, pāris vārdos tas ir, droši vien, kad jāsāk ar velosipēdu, tas ir velosipēds ar amortizatoriem, gan priekšā, gan aizmugurē. Arī tikai motocikliem, jā? Nu, principā tas ir gan arī kā mocīts bez motora. Bet motors esi tu tā kā sanāk, jā? Tikai tik, cik tu mini, tik tu eji uz priekšu, jā? Jā, spēcīgs motors. Spēcīgs motors, jā. Jā, nu, un tad nu, tā ir. Mums ir nogāze. Nu, kalni tie, jā? Jā, tie ir kalni. Un mēs braucam uz laiku, kurš pirmais lejā. Individuāli. Ne kopā, bet individuāli. Bet, nu, ja reiz es tev pieteicu, ka, teiksim tā, viena no labākajiem Latvijā, tad pastāst, kādi tev lielākie kaut kādi sasniegumi, kaut kas tāds? Nu, kādreiz mēs varbūt trenējāmies vairāk un braucām pa pasauli. Nu, droši vien nekas lielāks par pasaules kausu nav. Nav nekas augstāks pasaules kausu vispār? Pasaules čempionāts, bet es viņus, teiksim, lieku vienā katlā, laikam, vienlīdzīgi. Nu, pasaules kausu, pasaules čempionāts. Nu. Esmu braucis pasaulē, un laikam, kad labākais rezultāts ir bijis top 30. Jā. No apmēram 200-250 dalībniekiem. Nu, priekš tādas mazvalsts un bezkalnu valsts, kā mēs esam Latvijā, tad laikam, kad tas bija diezgan augsts rezultāts. Nu, un nu, ir Skandināvijas bijušas, Polijas, nu, principā Austrijas, viss, nu, kur nu, ir kalni. Jā. A, tu Skanādā esi braucis ričkiem? Nē. Nē. Bet gribētos? Jā. Bišķi ņēvis, ne? Protams. Kāpēc ne? Pastāsti pāris vārdos vēl, ja es piemēram gribētu uzsākt nodarboties tādā downhill, kas man būtu tīri vajadzīgs tādas primārās lietas? Nu, es varu, pirmais man jābūt ir pilnīgam pašnāvniekam plielam, ne? Nu, tā gluži nav. Jo tas sporta veids, cik es pats skatījies visādas video ar tevi un ar citiem braucējiem, jūs tur nereāli lidojat, tur tie akmeņi, tās akmens sekcijas, tie lēcieni, tur. Šo ir tādu salausties? Var, bet nu, droši vien, ka jāsāk ir to, ka vajag iegādāties velosipēdu. Kādu velosipēdu vajag? Nu, šosēnie? Nu, fiksīti? Ar amortizatoriem. Nu, teiksim, ja tu aizies uz veikalu un pateiks, ko tu gribi, tad tev visdrīzāk arī palīdzēs. Bet nu, nevienmēr viņus tā veiklā var nopirkt. Nu, varbūt kāds skatlogā stāv, bet nu, tā nav tā ejošākā prece droši vien velosipēdu veikalos. Bet, nu jā, nu, kā jau tu teici, nu pašnāvniekam nav jābūt, bet nu ir bišķi dulums vajadzīgs. Nu, no cik gadiem, piemēram, var sākt trenēties tie downhillā? Kāds būtu tas vecums? Man, piemēram, bērns, viņš tad, es viņu uzreiz tikko sāku aizsūtu mācīties BMX-os braukt, ja? Tur viņš to tehniku iegūst, un pēc tam, cik gados viņu varētu sūtīt uz downhillu? Tas nav gluži BMX, kad var laist, teiksim, varbūt jau no 3 gadiem, ja, vai kā, bet jo tur tomēr visi tie kalni stāvi un laikam tiem mazajiem bērniem 3 gados tie kalni nav tik stipri vēl. Lai viņi varētu tur vēlties. Jā, man ir. Cik tu ir bērni? Divi. Divi? Divas meitas. Ā, nu tad... Viņām šis sports iet garām. Iet garām. Nesūtīs, bet es jau zinu, ka es esmu redzējis, ka ir arī braucējuši meitenes. Ir un ļoti labas pie tam vēl, bet... Labas kā tā kā. Gan tā, gan tā. Bet es tomēr uzskatu, ka tas nav meiteņu sporta veids. Tas nav, tas ir vīriešu sporta veids, jā? Tas, kad rētas būs uz kājām, tas ir gandrīz 100%. Jā? Jā. Ok. Es tev pēc tam vēl uzdošu pāris tādus visādus jautājumus, gan par rētām, gan nepar rētām. Bet tu jau zini, mums šeit ir sporta apskats nedēļas, jā? Un tagad pastīsimies tādu nelielu topu, kā sacīt jāsaka. Top 8. Ir redzēt meiteni? Palmeika. Jā. Mūsu šķēpmetēji. Viņi tur 14. jūnijā, tas bija pirms pāris nedēļām,
Viņa mums aizbrauc Ņujorkā, bija sacensības, viņa aizmet šķēpu. Tālums bija, viņa aizmet 64,86 metri. Tas diezgan tālu. Un tagad mums bija sacensības Jelgavā. Un Jelgavā viņa laboja rekordu un aizmet 66,5 metru tālumam. Tas vispār Latvijas valsts rekords, tas ir tiek pārspēts un pasaulēts ceturtais labākais rezultāts priekš sievietēm rekordu. Nu kā tev, piemēram, ir bijuši rekordi, kā jums tur downhillā, tā kā ir kaut kāda, nezinu, tur kaut kādas disciplīnas trases, kur tu esi rekordist ātrākie braucēji, kā tur ir? Nu rekords, es nezinu, nu parasti jau, nu Parasti trasē uztais ātrāko laiku, kur neviens nepārsta. Mainīšu jautājumu. Vai tu, cik tu esi tālākais aizlicis velospēdu attālums? Ir laiks gan ziemā, gan vasarā. Vasarā laikam. Jā. Ar slēpēm vai ritenu? Ritenu. Nu, kā? Savādāk. Savādāk? Jā. Tā, bet braukšana tur tas riepas arī, tad laikam kaut kāds ir ar... Es gan teiktu laikam, ka tas pats lidojums ir, nu... Tāds pats kā vasarā, ja, tikai nu, sniegs ir kā segums, loģiski savādāks, un visi ieskrējieni un nosēdieni ir savādāk. Viņi var būt mīksti, viņi var būt cieti, tā kā, nu, tas tāds drusciņ neprognozējams. Tad Latvijā ir labāk, nu, tas gribu teikt, vasarā labāk lekšana, ja? Ok, ok. Tad vēlēsim veiksmi šķēpmetējai Madarai, lai viņai veicās. Nu ko, 7. Vieta. Tu varu pieteikt šo vietu? Vakardien skatījos. Skatījies vakar? Nu, un kā bija? Pasties, esi Marks Marques. Apsties, viņa 8. Uzvara, 8. Uzvara pēc kārtas. 8. Uzvara. Iepriekš tāda paša rekorda bija mums uzstādījis. Tas bija vecais labais leģenda. Giacomo Agostini 1971. Gadā. Viņš arī izcēla, kā saka, 8 uzvaras pēc kārtas uzsākot savu sezonu. Cik tev ir bijuši vairākais, nu, visdaudzāk uzvaras pēc kārtas rekordiņš Latvijā, piemēram, vai pasaulē, nu, vienalga kur? Nu, tomēr jau laikam vairāk ir Latvijā, tāpēc, ka, nu, tās sacensības ir visbiežāk arī pie mums. Cik gabali? Cik daudz? Pēc kārtas? Jā, cik reizes pēc kārtas? Es... Neskaitīs, nu, kā? Nē. Kā? Godīgi sakot, nē. Nu, jāceņšās uzvarēt katru reizi. Katru reizi? Nesanāk nu, katru reizi? Nu, nē. Tas tomēr tāds sporta veids, kad viskaut kas var notikties. Var pārsist riepu kaut vai... Vai... Nu, var notikt visādas ķibeles ar velosipēdu. Bet, nu labi, tad uzreiz ierēst sāc runāt par sevi ķibelēm, velosipēdiem. Uzreiz es pārslēgšos uz 6. Vietu, un tu jau jūti 6. Vietā, kas mums ir. Tieši tā. Downhill Karels. Kārlis Kašūro atgriežas. Tas gan neesi tu, bildes atradi internetā. Vakardien. Ar mani būtu labāk. Jā, es zinu, bet tu man neatsūtīji. Tā kā es vīlies tevī. Bet labi, klausies, vakardien bija sacensības. Latvijas Downhill Kausa 3. Posms, Igaunija, Kutjorga. Nu, pirmā vieta. Tu esi atgriezies ierindā. Es atceros, iepriekšējās sacensībās, tu biji piektais, piektā vieta, jā? Kas atgadījies? Kas bija piemesls piektie vietai? Nu, Treniņu trūkums? Treniņu trūkums, tieši tā. Nu, to es sapratu, ka man ir jātrenējas obligāti iepriekšējā dienā. Jo es biju tikko atbraucis no ceļojuma. Kur tu biji ceļojumi? Ar draugiem. Ar draugiem bija ceļojumi? Ir aizraušanās, jā. Labs ceļojums, aizraušanās? Jā, nu, makšķirē. Makšķirē. Jā, mēs jau visi skatītāji zinām, man liekas, kas ir makšķirēšana, vai ne? Kā vīrieši dodas makšķirē. Arī makšķirējām, jā. Man tad Jā, es gan jūtos treniņos diezgan labi, bet varbūt bija pāris nianses, kur likās, ka es nesargulēju ričuku tā kā vajag. Bet, nu, likās, ka būs labi. Nobraucu katru reizi, tas ir 3 reizes pa katru trasīti. Un likās, ka, nu, jāmēģina. 3 reizes? Tas jau ļoti maz, man liekas, cik es zinu. Nu, es gan arī vai neatcerējos dažas trases pilnībā. Klau, bet, nu, kā, tagad es atpakaļ uz piedestālu, pirmā vieta. Kādas vispār tās izjūtas? Ļoti patīkams. Ļoti patīkams. Tur braucējis Toms Šiliņš, viņš jau iepriekš arī vienās sacensībās paņēma to pirmo vietu. Un ko tur viņi var teikt, ko tur pasaistīs par Tomu? Toms varot skatītāji, kur nezin, Toms mums ir, teiksim tā, Latvijā arī jaunā uzlicošā zvaigzne, ja tā varētu teikt, Kārli, vai ne, pareizi? Jā. Viņš puisis ļoti daudz trenējās, un viņš tīra treniņiem cenšas panākt tādus rezultātus, kā Kārlim Gēnā ir iedots no Ervīna, jā, reiz. No Ervīna tēva? Jā. Nu, nav laikam gan, ne.
Nā. Viņš man palīdz, protams, bet nu, gēnos laikam nav tur priekšā neviens man. Nav neviens, jā? Nē. Ok, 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 super. Klausies, bet varbūt var pastāstīt, ar ko tu vēl kādiem sportiem nodarbojies ārpus, ārpus downhill? Ārpus downhilla vēl wakeboards. Wakeboards? Jā, nu ir tā, nu sanācis, kad ir pašām savā, teiksim, wakeboard tāda. Wakeboard parks, parks jā? Jā. Bet klausies, bet wakeboard parki jau diezgan daudz Latvijā, kur atrodas tavējies? Mums es ir Rādužo šosēs malā, praktiski garām nevar pabraukt. Jā? Jā, pretī vietas benzintankam. Pretī vietas benzintankam, tur ir forši, jā. Jā. Lieliski, superīgi. Un pēc, un tad tu braukā wakeboard, un tad, piemēram, tev ir treniņi wakeboardā, un tad dodies uz treniņu tā kā downhillā, vai kā tu to visu savieno kopā? Nu, ar to downhill ir... Bet, saprotu, tu, laikam, tev wakeboard, kad tu kā strādā? Jā, tu... jā, nu, strādāju pieskatu. Pieskati. Jā, un nu, wakeboards, teiksim, tādā ziņā ir priekš fiziskas sagatavotības. Tur ļoti daudz muskultūras grupas trenē. Rokas gan muguru, kas nodara arī downhillā. Ne, nu, es pats, piemēram, arī veikoju, un man patīk uzreiz tās jūt, kad bicītī ieiet iekšā nedaudz tā asintiņu vairāk, un rokas labi satrenējās. Bet kā downhillā, piemēram, tev bijis trakākais, gan ir kāds bijis kritiens? Jā, ir. Pastāsti par kādu trakāko bieti. Nu, bija paredzējis, ka man prasīja šitā. Bija paredzējis, jā? Ir kādreiz mēs braucām ar bruņām, bet nu, arī visur uz krūtīm un visur. Bet nu, tagad Latvijā nu, var visādi gadīties, bet nu, negribas jau tā, nu, nu, teikt, ka es esmu baigais profiņš. Ja, bet nu, nokrist vien mēr var, bet nu, tagad mēs braucam bez bruņām. Laikam tā drošības sajūta ir parādījusies. Nu, ķivere. Nu, tikai ceļi un tas arī viss. Nu, tāpēc, ka daudz vieglāk uztēties. Kaut kā ar tu man izmainīja tēmu, mēs runājam par lielāko bieti. Jā. Tā stāsts. Tas ir tā visa, nu, tas tu... ir saistīts. Ok, klausos. Nu, kādreiz, kad bija bruņas, tad ir kristis visādi. Es esmu ķiverē caurumu izsitis un uz akmeņiem tas bija Šveicē laikam. Jo, bet, nu, trauma ziņā laikam, kad lauzes neesmu neko. Nekad? Jācer, ka tā arī būs. Nekā neko neslauzis? Nē. Es krītis tur šķīlies. Sities, jā. Un neesmu ko salauzis? Saites esmu sarāvis. Bet tad jau tu ir gēni. Tas ir gēns, cik tas ir gēns, vai te ne? Nu, veiksme tā ir, es tā domāju. Tā ir veiksme. Lieliski, lieliski. Jā, nu. Pa traumām runājot, Igaunijā bija ļoti tāda traumatiska sacensība. Tā kā ļoti daudz satraumējās, man liekas, no latviešiem. Ā, par gongu taks bija jā. Šo svētdien, jā? Jā, trīs cilvēki, man liekas, kas salauzās. Trīs salauzās. Viņiem nav tie gēni, tie nelūstošie. Nu, kā jau teicu, jebkurš var nokrist un sasisties. Tas ir atkarīgs, kur tu nokrīt. Nokrīt, teiksim, starp akmeņiem un kokos. Nu, tad visdrīzāk, ka tas kritiens būs daudz smagāks nekā uz zāles. Jā. Tā kā, nu. Tā kā, zāle ne zāle, bet, ko mēs varam teikt, LeBrons un visi pārējie Miami Heats. Boleri, četri gabali. Četri gabali mums ir izdomājuši, tad tas ir LeBrons James, Dwayne Wade, Chris Bosh un Udonis Haslems. Viņi ir nolēmuši 1. Jūlijā kļūt par brīvajiem aģentiem. Tā kā tas ir tā, teiksim tā, varbūt skatītāji, kas nezin, kas ir kļūt par brīvu aģentu. Tas ir tā, ka viņi vairs nav tā kā Miami spēlētāji, ja? Bet viņiem ir iespējas, jebkurai citai basketbola komandai ir iespējas viņus tā kā iegādāties, ja to tā varētu nosaukt. Bet par to iegādu runājot, LeBrons jau cer to, ka viņi paņems uz maksimālo, saucam uz maksimālajām naudām, kur naudas ir ļoti liels, tur viss ir daudz, daudz miljonos. Bet, Kārli, seko basketbola līdzi? Nu, maz. Maz? Maz. Maz seko. LeBron James, pazini? Nezinu, ok. Nebūs Kārlis sarunas par basketbolu. Bet... Augums starpīgi mums pārāk liels, tāpēc pārāk es neinteresēju. Okay. Bet klausies, tev par aģentu, brīvu aģentu būšanu, tā kā jums arī ir downhill, tad komandas ir, un tu varat kādai komandai piesaistīts, un varat viņi tev ko dod, pastāsti, kā ar to ir. Tu esi brīvais aģents, vai tu skaries kādā komandā? Nu, šogad pat ir tā, kad es braucu ar treku velosipēdu. Man liekas, tas ir pats labākais, kas ir. Karbona. Karbona, tie ir tie svari, jā?
Nu, tā gluži nav. Karbona velosipēds ir it kā viegls, bet tajā pašā laikā nu, viņam ir jātur arī kaut kādas lodes. Nu, pat cik downhillā ir tās lodes nu, liela, nu, tad tas materiāls ir uzlikts vairāk. Nu, protams, viņš ir vieglāks kā parastais, bet nu, tas nav vienīgais, tā teiksim, varbūt nav vienīgā karbona priekšrocība. Viņš tomēr strādā savādāk. Citādi amortizācija nu, visu? Jā, nu, amortizācija varbūt nē, bet nu, tieši tas rāms, nu, viņš varbūt ir stingrāks līkumā. Kā alumīnijs vai varbūt tieši viņš padodās kaut kur, nu, visdrīzāk stingrāks. Nu jā, bet tad senāk tu braukā tā kā trek komandā, tā te varētu teikt, ja? Jā, mēs tagad... Es redzētu, pirmī ieradies pie mūsu studijām. Tev bija tāda trek rockstāri jaciņa. Jā, tā arī ir. Pagaidām vēl braucam zem trek rockstāri. Kas ir mēs? Tā kā tev ir kāda komandas biedra Latvijā vai? Jā, komandas biedrs tagad gan laikam ir viens palicis. Kas ir palicis? Raivis Rankas. Jā. Un Jānis Ozoliņš un Raivis Jansons, viņi gan laikam vairāk tad pievērsušies krosam. Un šo XC, ja? Jā, XC. Kur Rička min tālos gabals. Kā pats arī trenējies XC? Nav mana disciplīna. Nav tāda disciplīna. Es, bet kā es saprotu? Treniņu nolokos, protams, es paminošu šo tad, bet nu, es laikam vairāk esmu sprinters kā gara gabalnieks. Sprinters. Tu neesi gara gabalnieks, uz izturību neesi, ja? Nē. Okay. Labi. Tas par tām izturībiņām un Lebroniem un visiem pārējiem. Klau, ko tu var komentēt par šo? Tas es mums ir saprotu, kad... ASV čempionātā. Mums piedalījās, tas bija pirms pāris dienām, 28 gadus vecā... 28 gadus vecā grūtniece, teiksim tā, ar lielo vēderu, viņa piedalījās ASV čempionātā 800 metru sprintā. Iedomājies, skrēja ar visu lielo vēderu. Ja tu būtu sieviete, tu varētu skriet ar lielu vēderu 800 metrus pilnā sprintiņā. Iedomājies, un viņa tikai, kā man rāda fakti, viņa tikai par 35 sekundēm atpalika no savu personiskā rekordu. Personiskiem rekordu viņa uzstādīja, ja? Viņa bija labā augumiņā, fit, ar sešpaku gan jau, un tagad viņa ir reāli pa priekšu vēl kās. Vienpaka. Vienpaka, liela tāda bumba, teiksim tā. Nu, droši jau, ka ir visāda varianta, kā priekšlaicīgas dzemdības sākt. Tu domā, šādi varēja sākties priekšlaicīgas dzemdības? Tas skriešana, tā amortizācija, nu, tā vibrācija. Tas rādars izskatās ļoti liels. Ļoti liels? Nu, jā, būtu pārliecinātam, bet, ja, ka viss paliks tur ja iekšā tev, pēc skrējuma. Ja tavs sievpījums, un tev ir divi bērni, ja tavs sievpījums tad dzemdētu, teiksim tā, nu, vai būtu, kurš atvainojas, tas bija 34. Nedēļa, grūtniecības nedēļa. Ja tavs sievpījums būtu 34. Grūtniecības nedēļa, un viņi teikt, ka viņi grib skriet sprintu, 100 metru sprintu, tu laistu viņu? Nu, nezinu, cik tas prātīgi. Nē, nu, acīm redzot, ja viņi tā dara, tad jau ir painteresējusies, pie kā tas var novest. Nu, bet viņu, cik arī informācija tika sniegt internetā, ārsti atļauj, ārstiņi atļauj skriet, tā kā tad jau laikam nekas traks nebija. NHL draftiņš mums ar trešajā kārtā, ar 76. Numuru, mums izvēlās Latvijas jauno vārtsargu, Elvi Meržīnski. Tas bija mūsu, kā saka, arī lielā zvaigzne. Viņu izvēlējās mums Blue Jackets, ja? Un kā pēc tam nākamo ar 193. Numuru izvēlējās Edgaru Kuldu, kurš arī tad laikam izstāst, ka spēlēs NHL-ā. Klausies, hokejs. Ko par hokeju var pastāstīt? Es skapājos hoķīti. Tikai tad, kad maziņš bija. Tagad tu esi liels un tu vairs hoķi nekapā, ja? Nu, nav mans sportveids laikam. Bet redz, Džek, pa draftiem runā. Jums, piemēram, jums downhillā nav tāda kā draft, ka draftē kaut kāds labākos braucējs. Labi, piemēram, es varu, Latvijā tā laikam īsti nav noteikti. Bet kā ir pasauli? Pasauli, kur izkaut kaut kā braucē, tur Steve Spitz un visi pārējie. Spicē zvaigznes. Viņi tiek draftēti, tā kā viņiem tur komandās, ka viņš tur pērk, vai kā tā sistēma tur notiek? Vai tu neesi par to īpašu informāciju? Nu, mainās, cik es, nu, redz, pasaulē, kādreiz, kad es braucu, tad jau bišķi vairāk sekoju līdzi, bet, nu,
Nu, tagad nāk visādi jauni braucēji iekšā, arī, kā jau tu minēji, uzlecošās zvaigznes. Un, nu jā, mainās viņiem tās komandas, velosipēdi. Nu, pēc tā jau vienas skatos, kad nu cīnās viņi tur savā starpā, jo nu, tā ir ļoti, ļoti liela reklāma. Jebkurai no nu, tieši tas, ka tu brauc kā pa lielam pirmā vieta, jā. Tur, nezinu, Steve Spitz brauc kā līders, un viņš tur brauc specialized kaut kādā kreklā, nu. Specialized velosipēdu, un tad tādējā darbojas tā reklāma, jā? Tieši tā, jā. Klausies, bet uztraukums noteikti, uztraukums, atgribēju tev pajautāt taisni, ko es atcerējos. Es zinu, ka citos sporta veidos braucēji pirms starta viņiem citreiz visādas trakas lietas notikās. Viņi citi tur vemi, citiem tur sākās vēders sāpes, izkaut kas tāds. Pastāst, kā tev pirms starta? Tu esi tāds mierīgs vai kādas tavs... Ko tu domā pirms starta? Nu, pilnīgi pirms katrām sacensībām man ir uztraukums. Kā jau man liekas, ka pilnīgi visiem braucējiem. Tā, tad kāds izpaužās uz tevi? Nu, ir pātrināts sirds ritms. Pātrināts diezgan, jā? Jā, un... Nu, par vēderu, nu, tas arī tāds īpatnējs ir. Bet tas ir vispār apbrīnojumi, kas cilvēku organismā var notikt ļoti īsā brīdī. Ļoti. Tas ir... Pirms starta ir, nu, liekas, ka, nu, vajadzētu jā, kaut ko. Klausies. Bet nobraucot finišā, viss ir pilnīgi normāli. Tā, kā, no, tā ir, tā ir. Bet klausies, ko es tev gribēju uzreiz teikt par... Es tāpēc tādējā ar šo sastaisīt kopā, ar varētu piesaistīt otro vietu nedēļas topā. Tas mūs ir celibāts nepalīdz Meksikai. Tu jau dzirdēji laikam arī, kad Meksikas, kā saka, valstsvienībai, ja, izlasēja visiem tie, kas piedalās mūsu pasaules čempionātā, viņiem aizliedz tagad piedalīties, atmanies, ne, bet nodarboties ar seksu sacenas pasaules čempionāta laikā. Tu to atbalsti, neatbalsti? Un pasies, ar visu to, ka viņiem aizliedz, viņiem tad ir celibāts, ja, Viņi vakardien spēlēja mums ar Nīderlandu, zaudēja 2-1. Tavs komentārs. Es domāju, ka ir jāmaina kaut kas. Ir jāmaina? Jāmaina. Tu domā, viņiem ir jāatļauj nodarboties ar visām savām lietām arī čempionāta laikā? Nu, es domāju, ka jā. Tu domā, ka jā. Jo, pasties, te pašā laikā Nīderlandu viņi dar ko grib. Tieši tā, un viss notiek. Un viss notiek, pasties, uzvars nāk. Jā. Lieliski, lieliski. Klausies. Uzvarām runājot, ļoti tuvu uzvarai bija arī šie džeki. Atvienos? Šie džeki, Nitiš un Baumans. Nu, tas es varētu teikt, ka tas ir viens no maniem mīļākiem tematiem, par ko es varētu... Tas ir Baumaņkungs un tas ir Nitiš kungs. Es jūs parādīšu, ja nu kāds gribi varat nezin. Kā tev trešā sāc? Kas lūdzu? Kā tev trešā? Trešais? Tu jau pazīsti. Trešais ir, atceros, jūs toreiz tur bijāt vienā vietiņā. Jā. Bet klausies, Monster Energy pasaules rally cross čempionātā superkar klasē Nitiš mums ieguva trešo vietu. Un Baumans savukārt 1600 klasē Eiropas čempionāta posmā ieguva savu otro vietu. Tātad rallies. Nu, tas ir diezgan apsveicami, jo pasties, kā Džeki jau pagājušajā posmā izcīnīja abi normāls, neteiksim tā, nesliktas vietas, ja? Un tagad atkal tās prognozes, kur tālāk vedīs viņu ceļu? Es domāju, ka tikai tā jāturpina. Tikai tā jāturpina? Nu, kad man neuzradīsies jauns sponsori, tad Nitišam. Es domāju, ka interesi būs ļoti liela. Ir liela, pasties, puises tikko 18 gadi palikuši, un tagad šitā lielos džekis, kā saka, ņem priekšā. Es skatos un priecājos. Skaties un priecājies. Vakar arī skatījies. Bet tu es saprotu, cik es tā dzirdēju, man stāstīja daži cilvēki. Tu arī ir mašīna diezgan tā kā duls braucot. Nu, patīk, ļoti patīk. Gribētu arī supercrossu braukt vai rallycrossu tāļu sauc pareizi, jā. Bet tev sanākt, kā tu domā? Nu, tur jau arī, kā jau katrā sporta veidā, ir savas nianses. Bet, nu, droši vien, ka kaut kādus hanslīdus varētu izturēt. Kaut ko varētu bišķiņ uzgonkot nedaudz, jā? Jā. Jau klausies, par rallī vēl runājot, ar, piemēram, saprotu, ka zini, ka citi braucēji brauc šeit tad, nu, downhill braucēji, downhill runāju, viņi brauc ar cross močiem vēl papildus. Tu arī to esi darījis? Jā. Mēģinājis? Jā. Un kā? Jo es saprotu, tas ir diezgan, kā jau tu pats teici, tas downhill velosipēds tik amortizēts, viņš tikai tāds mocīts, bet motors ir nevis motors mehānisks, bet motors esi tu pats. Jā. Tātad,
tu, tā kā, kā motors būdams, savienojies kopā ar vēl vienu motoru un dodies trasē. Kā tev tas izdodas? Kāpēc tu neaizgājies motokros? Tēvs nesūtīja vai? Dārgāk. Dārgāk? Nu, tēvs, riteņbraukšana, tāpēc, ka tēvs kādreiz strādāja riteņu veikalā. Jā. Viens, jā, nu, tā kā vadīja to veikalu, tā varētu teikt. Un, un tā, laikam, tas arī aizgāja, tāpēc ar riteņu. Bet no motokros vienkārši atkal viena no lietām, kas ir līdzīga. Lekt var, ātrums ir. Jā. Nu. Klau, vēl beidzamais. Nē, tomēr nebūs beidzamais jautājums. To varbūt nākamreiz, kad būsim studijā. Bet nu tagad, skatītāji, ir pienācis tas laiks, ka man laikam man un Kārlim mums jāsaka ir atā, un tad jau tiekamies pēc nedēļas. TV24, nedēļas sporta apskats. Atā!